Nestāvi malā, kāpjam uz riteņiem. 18 un 8 minūtes, otrdienā 5 brauc turpinās. Kaspars Mauriņš šeit un, protams, ka uz riteņiem Jānis Ķīnests un Dainis Krēlis. Čau, Jāni, čau, Daini. Labdien. Sveiki. Nu, un Jānis un Dainis atkal ir paņēmuši līdzi arī viesus, jā, ciemiņus. Šoreiz mums ir divi viesi, mēs dalīsim raidījumu divās daļās, it kā. Jā, principā mēs runāsim par vienu to pašu, mēs runāsim par open bikes, jeb atvērtiem riteņiem, un tāpēc mēs pirmajā raidījuma daļā uzreiz iepazīstām visus ar Vari. Čau. Varis ir open bikes, manā skatījumā vismaz viens no galvenajiem inicitoriem, un galvenais aktīvists gandrīzai, galvenais sociālo tīklu pārvaldītājs, galvenais ideju ģenerators es pieņem. Varbūt pastāst pats tātad, kas ir open bikes un, un kā ar to sāk nodarboties? Es teicu, ka tā ir iniciatīva cilvēku kopums, kas apmēram gadu atpakaļ satikās vienā pasākumā, kas bija veltīts velo labošanai. Tad bija sanākuši kopā cilvēki, kuriem interesē pašiem salabot savus velo spūdus. Un tā bija lekcija par to, kā to darīt. Un šajā lekcija arī viens no mehāniķiem, kas bija atbraucis uz Latviju, stāstīja arī par tādu lietu kā sabiedriskās velo darbnīcas. Tā ir nevis komerces velo darbnīca, bet velo darbnīca, kuru vada entuziasti, un viņi ir pieejami jebkuram citam entuziastam. Un tad mēs cilvēki, kas tur bijām, kaut kā sanācām kopā un izdomājām, jau mēs taču kaut ko līdzīgi varētu izdarīt kaut kādā līdzīgā formātā, un tad arī pagājušā gada februārī sākām to, ka izveidojām Facebook grupu, un arī pēc tam pieteicāmies dažādos projektos un ģenerējām idejas, un šo to arī esam paveikuši. Man ir jautājums uzreiz, tā ir varbūt dziļi praktisks un absolūti ne kontekstā. Jūs esat organizācija, sabiedriskā labuma, guvēji, devēji, uzņēmums, sociālās uzņēmējdarbības piemērs. Kā ir tā forma, kā jūs eksistējat? Vienā brīdī, kad mēs vēlējāmies piedalīties konkursos, tad mums nācās nodibināt biedrību vai nodibinājumu. Tā ir juridiskā forma, faktiskā forma. Mēs meklējām veidus, kā nodrošināt atvērt kaut kādu fizisku vietu. Un laika gaitā mēs arī tādu vietu atradām. Un tas bija ļoti interesanti, ka mēs varējām meklēt dažādus modeļus, nevis standarta modeļus, ka ņem un kaut kur iegūst naudu vai nopelnu vai sakrāju, bet atrast veidu, kā var sadarboties ar citiem, kuriem šādas telpas ir. Un kuri par simbolisku maksu izīrē, tāpēc laikā mēs ļoti labi sadzīvojam. Tas konkrēts piemērs ir, ka mēs sadzīvojam ar vienu komerces darbnīcu, kurai bija telpas, kuras viņi neizmantoja, un mēs iemitinājāmies tur. Un vienā brīdī, varbūt liekas, ka tas ir nesaprotam, bet beigās izrādījās tas ļoti labi, mēs viens otru papildinājām, jo atnākot cilvēks uz komerces darbnīcu, kāds students, piemēram, viņam liekas, riepa nomaiņa ir dārga relatīvi, tad ir lūk alternatīva aiziet blakus, un viņš izdarīt to pašu bez maksas. Un jūs tā kā sadzīvojat labi savā starpā, bez tās nosacīt? Mēs gadu nodzīvojām, sadzīvojām, un laika mainās, tur telpas mainās arī šai pašai komerces velo darbnīcai, un tad mēs arī meklējam jaunas formātus, un tad šķiet esam arī, ka jaunu formātu atraduši, tās ir brīvdabas velo remonta vietas, kuras mēs esam transformējuši no savas darbnīcas, jo mums bija paši sastāpāmies vēl problēmu, ka lai arī mēs esam ļoti aizrautīgi velo braucēji ikdienā, bet tas laiks ir ierobežots un faktiski nav iespējams kādam būt brīvprātīgi katru dienu tādā darbnīcā. Mums bija noteikti laiki, divreiz nedēļā. Un tad mēs sākām domāt, kā mēs varam tos instrumentus, ko mēs esam sarūpējuši, vai kas ir saziedoti, vai kurus mēs esam paši nopirkuši un nokomplektējuši, kā tad dot cilvēkiem pieeju viņiem 24 stundas dienatnī un katru dienu. Un tad pirmais, ko mēs pie savas velo darbnīcas uztaisījām, tad prototipu ar pakārtiem velo instrumentiem ar pumpi, un viņi arī tika izmantoti. Un tad jau nākamās idejas radās, ka dažādu sociālo projektu iespējām
piedalīties konkursos, un mēs šo ideju attīstījām līdz par šodienai. Un tas ir tas, kā mēs šobrīd ejam ielās, ka mēs taisam šos brīvdabas velo pumpjus un velo remonstrācijas ar instrumentiem, kas ir pieejami. Un šodien jūs atklājāt pirmo šādu brīvdabas velo darbnīcu ārpus Rīgas, pirmo ārpus tad Liepājā, šodien ir atklāts trešais. Atvērtais velo darbinīs stends, brīvdabas stends, kurā var izdarīt ko? Tad tur var pakārt riteni, tur ir nepieciešamākie instrumenti, lai, piemēram, pievilktu skrūves, nomainītu kameru, vai arī piepumpēt savas pusmīkstās riepas. Un svarīgi tas, ka mēs arī domājam, arī, kā mēs varam būt pat labāk nekā cits alternatīvs, piemēram, degvielas uzpildes stacijas, jo mūsdienās, piemēram, ir daudz velosipēdu, kuriem ir diezgan augsts spiediens vajadzīgs riepām. Mm-hmm. Tāpēc mēs taisījām to pumpu tādu, kas arī var sporta riteņus piepumpēt ar 10 atmosfērām, ko nevienmēr nodrošina benzīntāni. Bet tā ideja ir jūsējā un pasaulē ir līdzīgi piemēri arī? Pasaulē ir līdzīgi piemēri, taču tā, ka mēs sākām pētīt, tādi, kādi mums, uz ko mēs tiecamies, ir tikai prototipu līmenī, taču reālās realizācijas ir, mēs uzskatām daudz knapākas, daudz vienkāršākas, un mēs esam uzstādījuši diezgan augstu latiņu pret kvalitāti, pret izpildījumu, pret izskatu un tamlīdzīgi, pret izturību arī cauru gadu, gan ziemā, gan vasarā. Tad tu var pateikt visiem radio klausītājiem, kur tad īsti ir pieejami šie trīs pagājām Latvijā, bet es pieņemu, ka vēl būs, tu var izstāstīt. Nu šobrīd pirmais punkts mums bija kā prototips un joprojām eksistē pie Kaļipas kultūras centra, tas ir skolas un Vārtspiešu ielas krustā. Tur gan pumps šobrīd atrodas remontā, tā kā tas mums tāds prototips, ko mēs visu laiku remontējam un uz viņu kaut ko mācamies, bet instrumenti tur pieejami. Tad gan pumpis, gan šis remonts stends ir nesen atklāts pie tirdzniecības centra Olimpija, kas ir Daugavas otrajā pusē, vairāk uz rietumiem. Tad šodien ir pel uz rietumiem Liepājā. Nu, ļoti tad forši. Tad ir trešā vieta. Un Liepājā tas pie skateparka, publiskas vietas. Un jā, šodien bija sanākuši gan interesanti apstīties, gan arī pašvaldību pārstāvi. Tā kā bijām. Un kādā veidā jūs finansējat šādus? Nu, jūs esat paši aktīvisti, riteņbraucēji, ikdienā noteikti nav tā, ka jūs vienkārši savus brīvos līdzekļus visus liekat šajos stendos? Nē, sākumā tas bija tā kā pilota projekts, mūsu iniciatīva, ko atbalstīja Rīgas domes departaments. Satiksmes departaments, jo viņš izsludināja mobilitātes nedēļas ieturos, izsludināja tā kā ideja konkursu, ko organizācijas varētu piedāvāt uzrīkot, un mums bija jau, mēs par ilgi bijām domājuši, mums bija zīmējumi, vizualizācijas, skaidrs, kā tam jāizskatās, mums piešķīra daļēju finansējumu, un tad atkal bija tāds darbs interesanti, kad tu vari runāt ar kādu izstrādātāju, ar kādu nezinu, transportu firmu, kas palīdz un iesaistās apdrošinātājiem, kas visu to palīdz noorganizēt, un tas labs pierādījums, ka nevisam vajadzīga nauda no sākuma. Laiks noteikti vajadzīgs. Laiks, jā. Nu, ja es domāju, ja tas ir interesanti, tad nu, tas tāds, man liekas, foršs hobijs. Un savukārt pēc tam jau radās interesi par šādiem te komplektiem, un ja bija jautājums, kāds tās formas eksistē, tad šobrīd jā, tā jau daļai pārdomas par biznesa, sociālā biznesa formu, šis konkrētais produkts, jo mēs uzņemamies kā biedrības saistības ar vainu šo te veikalu vai pašvaldību, slēdzam līgumu, un mēs viņi maksā vai īrē šo stendu uz tādiem nosacījumiem, kādi tur nu, ir iespējami. Apkope? Jā, tad mēs pirmkārt gribam nosaka šīs te izmaksas, ko mēs arī veicam, un daļa, kas paliek pāri, to mēs guldam atpakaļ šī te nodibinājumā, lai atkal mēs varam uzorganizēt kaut kādas apmācības, tā kā mums arī jau bija šogad, un būs, kur varēs cilvēki nākt un labot riteņus, un tur atkal vajadzēja kaut kādi materiāli, tad mēs atkal varam iegādāties tādas mazākas lietas. Un tad, ja es pareizi sapratu, tad šobrīd jūs eksistējat ielās, tikai kā remonta stendi,
Un tad par to māju vietas meklēšanu parunāsim pēc dziesmas. Jā. Pieci. Nestāvi malā, kāpjam uz riteņiem. Nu re, kā Dons iekāpa vilcienā uz Varanasi, mēs savukārt uz riteņiem esam otrdienās pēc sešiem. Uzkāpām riteņus un kā mums patīk. Tas ir kaut kā tā, jā. Nu, pārfrazējot nedaudz. Pirms Dona fantastiskās dziesmas iesākām sarunu ar Varino Open Bikes par to, ka jūs pašlaik eksistējat tikai uz ielām ar saviem sabiedrībai brīvi, bezmaksas pieejamiem. Virtuāli arī noteikti eksistē. Plus arī virtuāli, un tad jā, tu varētu pastāstīt nedaudz plašāk, kā tad jūs tagad meklējat tās savas jaunās mājas, varbūt arī tā mājvietu meklēšana jaunā jums ir ar nedaudz citu veidu piegājumu. Mēs šobrīd esam, nu, sastrāvējam kopā ir tāda organizācija Free Riga 2014. Tās ir dažādas iniciatīvas, un viņu galvenais mērķis ir apdzīvot, šobrīd neapdzīvotas mājas. Un tad mēs ir skatāmies, un iespējams, ka šis ir viens veids, kā mēs varētu iegūt telpas. Un tad ir vēl interesanti koncepti, kurus mēs zīmējam, vizualizējam, gan prātos, gan uz papīra. Tā varētu būt kaut kāda moduļa māja no jūras konteineriem, kaut kas tam līdzīgs, kas nav obligāti piesiets vienai vietai. Un sākumā tāds būtu viens moduls, pēc tam likt un paplašināt ar tiem pakalpojumiem vai tām lietām, ko mēs varam labi sniegt sabiedrībai, par ko cilvēkiem būtu interesi. Ja tā vieta mums vienā vietā, mēs kaut ko daram, mums grūti kaut kur nokļūt uz kādu pasākumu, visu, kas mums ir, tad konteiners varētu būt lieta, kas varētu būt pusgadu vienā vietā, uz ziemā citur. Un tad, principā, ir. Jūs sevi tā kā mēģināt, nu nevis mēģināt, labi, jūs, principā, esat mobila darbinīca tāda, kas ir kustībā, skaidrs. Vēl ko mēs, pie kā mēs strādājam, mēs nesen pārbaudījām velo nedēļas laikā tādu konceptu kā velo bibliotēka. Proti, tas ir? Analoģiskā grāmatām, grāmatu bibliotēka, kur ir dažādas grāmatas, cilvēki var ņemt, viņas pamēģināt izlasīt, paņemt varbūt uz mājām vai uz kādu brīdi. Mēs tieši to pašu izdarījām velosipēdiem. Tātad savācām, īstermiņa noma? Velo nedēļas ietvaros tas bija, tā nebija noma, ka cilvēks varēja atnākt, pamēģināt elektrobaiku, guļošo trīsriteni, senior trīsriteni, sporta velosipēdu fiksīt un tam līdzīgi. Arī kravas riteni, jā. Mēs mēģinājām radīt tādu vidi, kas parasti nav veikalos arī pieejama. Mums pašiem interesē šie dažādie riteņi. Un tad mēs arī varējām kaut ko pastāstīt, un cilvēki bija diezgan priecīgi. Un tad viena no lietām, ko mēs jau būtu tāda, mēs attīstīju šādu te moduļu vietu, tad tāds moduls būtu šī te velo bibliotēka, piemēram. Cits moduls varētu būt šī te arī publiski pieejamā darbnīca un tam līdzīgi. Vai jūs papildus šīm tai brīvi pieejas velostendiem labojais lietu vai nepareiz terminoloģiju, vai jūs arī veicat citas tādas sabiedrības informēšanas aktivitātes, piemēram, ne tikai dot iespēju remontēt, bet arī paskaidrot, ko tas vispār nozīmē un kā remontēt velospēdu? Jā, tad ir kādi pasākumi. Kā piemēram būs ziedoņu dārzs svēt 24. maijā. Tad droši tev ir mikrofons ir tavs, tu var reklamēt, cik uzied. Nē, tā nebija reklāmas, gribēju pastāstīt, nu, kā tas notiek, tad cilvēki nāk un ģimenēm, un tad arī tur būs mūsu pārstāvi, kuriem būs šāds te uzdevumu saraksts, ko mēs esam izstrādājuši ar 12 rekomendācijām soļiem, kas būs savam ritenim jāpārbauda. Un šāds saraksts arī ir mūsu mājaslapā. Publicēts, jebkuram brīvi pieejams un kāda ir tā mājaslapa? Lai pielādējums. Mājaslapa ir openbikes.org. Un tur var atrast PDF formātā un lai pielādējums. Tātad ir 12 punktu saraksts, kurš ir cik regulāri jāaiziet cauri, ja tu ikdienā pārvietojies ar divriteni? Nu tādam nu, ikdienas braucējiem, nu es teiktu, vienreiz, divreiz sezonā. Šis vairāk būtu tipiski tādiem, kas varbūt noliek riteni nesezonā kaut kur garāžā un tad pavasari izvelk un grib pārliecināties, vai var braukt vai nevar, tad te ir tāds 12 punkti, kam jāaiziet cauri un no tā, ja viņš kaut ko atrod, ka kaut kas nav kārtībā, sēdeklis kustās vai trosīte ir nav stingra,
Un tad viņam jāmēģina pašam salabot, un tas ir pirmais solis jau uz to, ka es pārbaudu kaut kādas konkrētas lietas un mēģinu salabot. Ja man izdodas forši, ja nē, tad jau es eju konkrēti un interesējos vai pie kāda drauga, vai eju šo te brīvdabas velospēnu, un varbūt tur kādu var sastapt, jo ir interesanti novērojumi, ka mēs esam redzējuši, ka viņiem tipiski daudz, vairāk kā viens darbojās pa pārīšiem. Pamāca viens otru. Pamāca viens otru, un tā tas jau, teiksim, pie... Var sapazīties jau. Var arī sapazīties, protams, jā. Un tur, kur ir viens, divi, tur jau trešais, un piestāja skatās, kas te ir, un tā kā tādā veidā var uzzināt, kā salabot, un ja ne, tad arī iet uz komerc darbnīcu. Un pajautāt, vai nodot tur. Un mēs arī, ko esam sapratuši, ka mēs arī tiešā veidā nekonkurējam ar komerc darbnīcām, jo mēs iemācam cilvēkiem vienkāršās lietas pašiem salabot, par ko varbūt komerc darbnīca īpaši daudz un ko nevar nopelnīt, bet atstāv viņiem tās sarežģītās lietas, tad viņi arī savu laiku var labāk atpelnīt. Saprāt, nu, efektīvāk, jā? Jā. Tā kā, nu, arī nedrozumējās pavasaros milzīgās rīnes, lai pirmo riteni sadana trīs nedēļas jāgaida apmēram. Jā, tieši tā. Un tas, es domāju, ka arī nu, visi no tā ir ieguvēji. Nu, tad es saprotu, jūs darat daudz lietas. Jūs gan izglītojat sabiedrību, gan organizējat nākotnes projekts, gan esošos velostienus. Un vēl arī rotas jūs gatavojat. Un par to mēs jau pastāstīs tālāk jau īsts rotu meistars no lietotām detaļām. Pareizi? Jā. Bet tas jau būs raidījuma vairāk vai mazāk otrajā daļā. Šobrīd 18:28 minūtes pēc brīža lievalks. Nu, jaunākā ziņas un tad arī uz riteņiem turpināsies. Vēl līdz 7 vakarā. Pieci brauc! Nestāvi malā! Kāpjam uz riteņiem! Jā, un te esam arī mēs, joprojām pieci brauc turpinās, un otrdienās uz riteņiem Jānis Ķīnes, Dainis Kreilis, un kas tu tālāk? Jānis Belecks mums ir kā otrais viesis šodien, un viņš, principā, viens no slavenākajiem Latvijas riteņbraucējiem, velokurieriem, jo viņš ir pasaules čempions kargo kravu pārvadājumos, un vairāk kārtējs, jeb vienreiz tikai. Vienreiz. Un kurā vietā tas notika? Varšuvā 2011. Gadā. Un es saprotu, jūs regulāri piedalāties pasaules čempionātos, kā tieši velo kurjeriem kravu izvadāšanā, tur cīņā par ātrāko piegādi, ja? Kaut kas tam līdzīgs. Nu jā, mums bija aizvadīti trīs pasaules čempionāti. Tas bija pirmais, kur mēs pielījāmies Varšuvā, tad otrais bija Čikāga, Amerikā, un pagājušajā gadā bija Šveicē. Un šogad mēs nebraucam, jo tā ir Meksika, tomēr finansiāli nevaram to izdarīt, un tad mēs šogad piedalīsimies Eiropas čempionātā, kas notiks Stokholmā. Nu, un visam pa vidu ikdienā strādājot gan pa kurjeru, gan vēl piedaloties šādās mistiskās pasaules čempionātā. Kāpēc mistiskās? Nu, man liekas, ļoti pasaules čempionāts velokurjeram. Pilnīgi mistika. Diezgan pilnīgi mistika. Reāli tu esi iesaisties vēl arī Open Bikes kustībā, un reāli tu veselu virzienu tā kā uzturi. Un principā, tas, to viņš pa naktīm dar. Tas, ko tu dari, tu rādi jaunas lietas no vecām velo detaļām, es pareizi saprotu. Jā, jo ideja bija tāda, ka mēs visi tikāmies Varis, Kristina, Emīlija vienā pasākumā, un tad viņi tikā nodibināja Open Bikes kustību, un tad viņi meklēja kaut kāds dombiedrus. Un es rakstīju, ka varbūt es tur nemāku tur ratu saspieķot, bet es varu kaut ko palīdzēt, ko es iepriekš biju darījis, kaut ko no velo detaļām kaut ko izveidot jaunu, un tā sākās. Bet pirmā saskars man ar tā kā saucamo upcyclingu bija kaut kādas 3 gadus atpakaļ, 4 var teikt. Jo, kad es braucu uz Varšavu, es jau kaut ko biju uztaisījis. Jā. Pats no vecām detaļām, brīvā laikā, hobi līmenī taisīja lietas, jā? Jā. Nu, piemēram, man arī interesē, piemēram, kas nu, piemēram. Tas ir, jā? Nu, kas ir tas pats, nu, ko visvairāk visi apbrīno, piemēram? Nu, piemēram, ļoti liels tāds, teiksim, tā visiem pārsteigums ir, piemēram, šāds, var kāds tur var redzēt, parādīt. Labi, ka klausītāji redz visi. Jā. Mēs varam raksturot, tātad ķēde. Ķēdes posmi un zobrata posms, kas kopā ir noslīpēts un izskatās beigās kā pudeļatēsāmais, jā. Varbūt arī kā rokas sprādzi pudeļatēsāmais, patiesībā tādam laikam uz rokas. 100% upcyclings, jo tas zobrats Mētrem. Ir no kasetes. Aizmugrējiem velospēdu zobratiem, un tad ķēde arī ir uzlaisīta. Varbūt, Kristīne, tu varētu nofotografēt un ielikt mūsu pieci brauc Twitter kontā. Man jautājums uzreiz tā, ka cilvēkam, kurš nav katru dienu ar tādām eļļainas, taču lietas tās visas. Kā tu viņas dabūt tīrs, lai vai pēc tam kabatā? Jo... Jā, tas ir liels ķēpīgs darbs, jo tad ķēdes viņas ir nobrauktas, un tad viņas vajag mērcēt vaitspirtā vai benzīnā, kā kurš to dara. Vai arī speciālās motoru mazgājumos, kas ir šķīdumos, un tad attiecīgi, ka viņas skaloja ūdenī viņas,
pēc tam žāvēju, ka viņas noskolo ūdenī un tad viņas sāk rūsēt. Un tad viņas regulāri jānēsā, lai viņas būtu spīdīgas, lai nerūsēt. Un tad, jā, tā un ķepīga tad, lieta. Principā jūs radiet jaunas detaļas, jaunas lietas, jaunas objekts, un pēc tam viņas arī tā kā sociāli tirgojat, lai paši savai biedrībai, savam nodibinājumam gūtu līdzekļus tālāk attīstībai. Jā, jo, nu, kas Open Bike'am citas velo darnītes vai velo veikali noziedo kaut kādas vecas detaļas, kas nav vajadzīgs, viņas nobraukt, viņas reāli met ārā vai vet kaut kur pārstrādāt, tad mēs no viņiem mēģinam kaut ko tur, ja var vēl izmantot tajā pašā, ja ne, tad taisam upcycling lietiņas vai ne, no kuru tirzniecības vai no, varbūt ne tirzniecības, bet arī no kādām workshopiem. Un tā tie ziedojumi, citreiz ir ziedojumi, citreiz ir konkrēti naudiņi pārdotas, tā naudiņi tiek atkal virzīta Open Bike'am, lai iepirkt kaut kādus tos instrumentus, tos pašus, jo viss nolietojās. Un ņemot vērā, ka cilvēki citreiz atnāk un viņiem varbūt tas nav viņu, un varbūt tik rūpīgi ar tiem instrumentiem arī nerīkojās. Bet katram upcycling produktam ir savs stāsts, jo piemēram viņu ražo kaut kādā tur Āzijas valstīs, te viņš atceļo uz Eiropu, Latviju, te viņš tiek nobraukts vai, nu, teiksim, nolietots, un tad vēlāk, viņš pārtop, mums ir bijis tā, ka nu, mums ir, piemēram, no kasetes lampa taisīta, viņa aizceļoja uz Kalifornijas štatu, tur atslēga piekariņš uz Jūtas štatu, vai ne, un tad tur vēl aprots, un vēl kaut kas tur bija uz Zviedriju, un tad tas stāsts ļoti plaši izveidojās. Un, ja, piemēram, viena ķēda, apmēram, var nobraukt uz 2000 km, Un tu nezinu, kur tas cilvēks brauc, un tu pasties to ķēnu, tu zini, ka viņam apakšā ir stāsts. Lietas turpina dzīvot tālāk. Jā. Un tik viņi ir daudz ko redzējis savā dzīvē, un teiksim tā, viņi vēl turpina redzēt tikai citā veidolā un citā izpildījumā. Bet jūs tad, ja es pareizi sapratu un kā es redzu, man acu priekšā smukajā plakātiņā, jūs izmantojat tikai velospēdu metālu detaļas. Nepieņemsim vecu sēdekļus vai Riepu virsvalkus, jā, vai... Es pie tā vēl, kā saka, es tikai, jo tas ir papildarbs man ir kā kurjeris, un tas tā kā hobī līmenī, un ka brīvais laiks es to daru, ir paredzēts arī no taisīt kaut kādas aprotas no virsvalkiem, siksnas, tur somiņas, vēl kaut ko, jo tas viss tikai procesā vēl ir, jo ideja ļoti daudz, un arī var internetā atrast kaut kādas piemērus, pēc tam atkal izdomāt savu piemēru, kā to uztaisīt. Pasaulē arī... vispār daudz dar kaut ko tādu. Jā, jo, piemēram, arī zinu, ka Nīderlandē tagad bija kaut kādi jaunieši uztaisījuši pat projektu, dabūjuši finansējumu, viņi to taisa, upcycling nodarbojās, un pēc tam viņi tagad domā piesaistīt kaut kādus no cilvēkus, imigrantus, kas atbrauc, kas vēl nevar strādāt oficiāli, un viņiem vajag kaut kādu nodarbi, lai viņi varētu sevi uzturēt, un viņi tā kā sociālais darbs tur strādā, un viņi, nu, kā saka, kamēr viņi nokārta savus darbu atļaujas, un tālāk viņi atkal aiziet citur strādāt, un tad tādā ziņā, ka, nu, dara kaut kādas tādas sociālas darbiņas arī, ka tas ir nodrošina darbu vietas arī pat. Galvenais jau, lai ir noiets pēc tam tām lietiņām. Nu, citās valstīs, man liekas, kad Dānijā, Nīderlandē, Zviedrijā, kur tā domāšana cilvēkiem ir tāda zaļāka, viņam liekas, wow, tas ir nu, kaut kāds pārstrādāts, tas ir tā, tad ar šo velospēdu riepu. Roku darbs. Roku darbs, un ar šo riepu ir braukts kaut kur un kaut kas darīts, un tas nav vienkārši tur štancēts, vienkārši uz konvejeru, tad viņiem ir liekas, un tomēr viņi to novērtē un par to arī maksā un attīst tālāk. Mm-hmm. Nu, ko mēs dziesmājam, ja? Dziesmas pauze, un tad turpināsim sarunu jā. Šeit studijā. Pieci brauc! Eli Gulding ar Beating Heart, un uz ritaņiem mums vēl viens piegājiens šajā otrdienā. Nu, lūk, pie mums viesos vēl ar vienu ir Jānis Beleckis, kurš sevi nesauc par velo rotu meistaru, bet gan par upcycling entuziastu, kurš neļauj velosipēdam beidzot savu dzīvi uz ielas, turpināt viņu vai nu pirkstā vai kabatā vai verot vaļā pūdeles. Nu lūk, pirms tam mēs pieskārāmies jautājumam, vai visas šīs lietas tiek izgatavotas tikai vienīgi no metāla, un aizkadrāt minēja, ka ir idejiski jums nākotnes plāna attiecībā arī par tā kā, citām velosipēda detaļām, kuras varat izmantot kaut kādā veidā un kaut ko no viņām būvēt. Jā, un arī nav doma apstāties tikai arī pie velo detaļām, bet arī citām, piemēram, tur no kaut kādiem brezentiem tentiem, kaut kādas somas un vēl kaut kas, kas ir ūdens necaurlaidīgas, kā arī plāns ir arī no kamerām, no virsvalkiem, ļoti daudz, ka, piemēram, arī no aplocēm var, kas aplocas, jo, piemēram, tie, kas braukā ar U-veida vai V-veida bremzēm, nodilst aplocas un, piemēram, strādāt kurjerā, tas ir apmēram 20 gadā, un tad attiecīgi, no viņiem izmantot var uztaisīt pakaramos smukus,
un arī var uztaisīt 100% upcycling, tāpēc, ka nu, to ākītu var uztaisīt no spieķa vai no diviem spieķiem saliekt, un tad attiecīgi viņi sagriež trijās, varbūt daļās to aploci un uztais smuku, kas ir pakaramo. Un, jā. Kur pašlaik visas šīs te lietiņas, kas jau ir sastrādātas, es redzu arī man priekšā ir bildi ar rokas sprādzēm, ar sapņu ķērājiem un vējzvaniem, kas, manuprāt, lieliski ideja no zobratiem. Kur tas viss ir redzams, iegādājams, pasūtāms, aplūkojams? To visu var redzēt openbikes.org, kā arī Etsy.com sameklēt arī, bet nu, Latvijas valodā tas viss pieejams ir openbikes.org, un tad tur attiecīgi var viņus arī pasūtīt. Vai nu arī caur vari, tādās Latvijā mēs varam arī caur Etsy.com. Un es saprotu, jūs šīs lietas ne tikai ražojat paši vakaros, mājās, bet ir arī tie pasākumi, kuros jūs aicinat un apmācat ja, cilvēkus. Jā, ir bijuši pagājušajā gadā pāris pasākumi, kuros mēs piedalījāmies arī, kad cilvēks var pats atnākt ar bērniem, pastīties un arī bija arī projektiņi, kas rādīja arī, kā var pagatavot arī to visu pats savām rokām, un ka nu, varbūt tās, lai uztaisītu piekariņu atslēgām, ka nav obligāti jābūt ar kaut kādām tur lielām tur rūpniecības tur presēm vai stangām, ka to varētu izdarīt ar vienkāršām, tur, piemēram, plaķenēm ar naglu un ar attiecīgi tur āmuru. Tātad tuvākais pasākums, kur kaut ko līdzīgu varēs darīt, ir 24. maijā Ziedoņdārzā, es pareizi saprotu. Ziedoņdārzā būs apskatām produkcija un kaut ko arī varēs paši pamēģināt arī. Un tur jūs tātad ne tikai pārdosiet savus jau izstrādājumus, bet arī veidosiet šo 12 soļu riteņu pārbaudes apmācību, ja, es pareizi saprotu. Jā, tur būs iespēja, būs stends un arī varēs atnākt pats savu riteni. Pats pārbaudīt vai nu arī palūgt, nu, ja nav tik spēcīgas zināšanās tajā visā, tad varēs palūgt arī kādu no mūsu cilvēkiem, lai parāda, kā to darīt, kā pareizi to darīt, un tad tas viss ir kārtībā. Un tad jāuzsver, ka jūs to visu darat kā brīvprātīgi savā brīvajā laikā un reāli nesņemot par to algu. Jā, jo bija ļoti tāds pārsteigums, ka mēs bijām pagājušā gada apmaiņas programmā uz Zviedriju aizbraukuši, pēc tam arī Zviedrija kolēģi brauc pie mums uz Latviju, un Zviedrijā konkrēti Malmo ar līdzīgi tāda darbnīca ir. Bet viņiem ir finansēta no pašvaldības vai no valsts līmeņa. Viņiem ir kaut kāds 2-3 štata vietas, kur saņem cilvēku atalgojumu, ka viņi ir šādā tipa darbnīcā. Un viņi pieskata to visu kārtību. Un tur bija apmēram vieta pie cilvēkiem 10 darba galdi, un tad cilvēki var nākt. Un Zviedrijā ir tā, ka ir velosipēds, viņš ir pieslēgts pie kaut kādas mājas, un māja ir īpašnieks. Un viņš atnāk, pastāsts, ritenis tur stāv, pastāv mēnesi divus. Viņš pasauc policija pārbauda, viņš nav zakts, viņš nekas, viņš nav derīgs, un tad viņš vienkārši nozāģē to ķēdu un atdod to riteni kādam, nu, tur sociālajai velo darbnīcai. Un te viņiem sakrājās ļoti daudz tādiem dažiem labiem, dažiem sliktiem, dažādu veidiem velosipēdiem, un tad cilvēki var nākt un paši būvēt savus velosipēdus. Bet viņiem ir tā, ka katru gadu vajadzīgs finansējums no valsts, kas viņiem uztur tās darba vietas, un tad viņi bija pārsteigti, ka viņi tur nezinu, šaubās, vai nākamgad dabūs budžetu, vai būs budžets, kā viņi varēs izdzīvot, kā strādāt, un tad viņi skatās mums un brīnās, jā, jūs tur ņematies kaut ko paši meklējot telpas, kur var dabūt kaut kādus tur stendus uzlikt, vai nu arī attiecīgi, kā mēs, nu, mēģinam izdzīvot kaut kādu, nu, tur neprasot tur valstī vai kaut kādu tur atbalstu, bet nu, meklējot kaut kādus tur no, varbūt, privātiem darbnīcām vai kaut kādu savādāk no malas vai no ziedojumiem. Bet vai jūs esat mēģinājuši uzrunāt, pieņemsim, kādu no Rīgas pašvaldības struktūra vienībām, kas varbūt varētu finansēt vai atbalstīt ar kaut kādiem līdzekļiem, finansiāliem vai citiem? Tas bija to pirmo stendu, kas bija Rīgas domas satiksmi departaments atbalstīja un to uzstādīja Kaņepes un kultūras centri tūmā, kas ir skolas un lāčplēšu prostājā. Un vai jums ir, tikko runājām, jā, nu tad, principā, doma paplašināt šo te produkcijas izmantojamību. Velo biblioteku plānu attīstīt. Kādi ir plašāki tādi, ambiciozāki varbūt nākotnes plāni, gan openbikes, gan tev kā upcycling entuziastam un vispār tā kā promotēt jūsu to ideoloģiju plašākajai sabiedrībai varbūt vēl? Tā būtu arī varbūt tā biblioteka, stendi, kur cilvēku var apmācība arī varbūt arī pat ar jauno velo braucēju apmācība kā skoliņa, jo nu tomēr velospēdi spēlēk ar vienu vairāk, un tomēr viņiem arī gribās, lai viņi brauc droši un arī pilsētas vidē jūtēs droši. Nu skaidrs. Un, jūs esat atvērti un jūs noteikti gaidat jauns cilvēkus arī savā vidē. Es pieņemu, ka ja kādam ir interesi, tad openbikes.org jūs var sakontaktēt un arī jauni cilvēki var nākt un kopā jums darboties. Tā ir, ja? Jā. Un man ir pēdējais jautājums, un man ir, es tikai saprotu, kas viņu vēlos padarīt par tradīciju šajā raidījumā.
kurās Rīgas ielās jau šogad ir nepieciešams velo joslas? Visās. Paldies. Man gan tas vēl, arī viss. Jā, bet es gribēju pastāstīt visiem klausītājiem, kas šodien klausās, ka rītdien Uzvaras parkā būs jau kārtējā riteņvasaras tāda sporta diena vai sporta pasākums, kurā ikvienam jaunietim no 2 līdz 25 gadiem ir iespēja braukt un mācīties šos arī tādu noteikumus un aktīvus būt uz riteņa un kopā ar citiem riteņbraucējiem. Tā ka, ja kāds klausās, rītdien Uzvaras parkā no 5 riteņu vasara. No 5 pēcpusdienā. Jā, no 5 pēcpusdienā. Paldies, Jānis Cīnas un Dainis Krējals bija uz riteņiem kopā ar mums šajā otrdienā. Tad tiekamies pēc nedēļas, jā? Čau. Sarunājušu. 5 brauc. 5 LV.